Ikvienam cilvēkam gan Ziemassvētkos, gan to gaidīšanas laikā ir savas vērtības un paražas, kas tiek ievērotas gadu no gada. Tomēr mūsdienās pārņemot citu tautu tradīcijas, kā arī aizvien biežāk lietojot modernās tehnoloģijas, gadās, ka aizmirsam pārdomot par galvenajām būtiskajām vērtībām. Liepājas krusta draudzes mācītājs Mārtiņu Urdzi stāst, ka Ziemassvētki tā ir iespēja no jauna atklāt, kas tiešām dzīvē ir svarīgs. Man pats svarīgākais liekas, tā ir cilvēcība. Kad Dievs ir ienācis šajā pasaulē, kā maziņš bieniņš, trausls, nabadzīgs, vājš, neaizsargāts, un viņam ir vajadzīga mūsu mīlestība. Un es domāju, uz to aicina Ziemassvētki, tā kā pamodināt mūsos visos šo cilvēcības garu. Tas nozīmē, ka mēs atstājam tums, mēs atstājam ļauno, un mēs meklējam visu to, kas ir pretējis grēkam. Un tieši tādēļ Ziemassvētki saistās vienmēr ar izlīgumu. Piemēram, cilvēki, kas ilgi nav runājuši savā starpā. Tieši šajā laikā var atrast iespēju viens otram piezvanīt, var atrast iespēju satikties. Intervijā TV kurzeme Ediju Silēviču atklāja, ka ir novērojis, kā cilvēki gaidot Ziemassvētkus mainās. Viņi meklē savu dvēseles mieru un savstarpējo labestību. Lai arī citreiz tas nākas grūti, cilvēki cenšas rast iespējas, kā vienam otru iepriecināt. Ziemassvētki ir pārdomu laiks, kad tik viens var aizdomāties par savu dzīves mērķi un izvērtēt, vai svarīgākais mirklis ir tas, kur atrodamies šobrīd, vai arī tieši pretēji domāt par nākotni. Šajā laikā varam jautāt, kas ir mans dzīves kodols, kas ir tas, uz kā balstās mana dzīve, ja, teiksim, kas ir dziļākais pamats manai dzīvei. Un patiesībā mums jāapzinās, ka dziļākais pamats nav nekas šajā pasaulē. Un šis laiks ir domāts, lai tā mazliet arī vairāk pārdomāju un savu dzīvi, kas skatos, kā es varu sagaidīt Jēzu, ja, arī savā sirdī. Lai atrastu savu iekšējo mieru, gan mācītājs Mārtiņš Urdze, gan priesteris Ediju Silēviču aicina visus atslēgties no ikdienas steigas un pārdomāt, kas mums ir svarīgs un varbūt arī nolikt malā savas izklaides, modernās tehnoloģijas un citas lietas, kas pārsātina mūsu apziņu. Tomēr meklēt savu iekšējo mieru vai ļauties ikdienas steigai ir katra paša izvēle.